Akcijas dāvā sapni mērķis ir palīdzēt bērniem atgūt veselību. Tostarp arī 3-gadīgajai Paulai, kurai piedzimstot ārsti noteica smagu diagnozi. Meitenīte nestaigās, nekustēsies un būs kopiem. Akcijas ietvaros par Pauliņu rūpes uzņēmās mūziķis Kaspars Zlidnis un aktris Marija Bērziņa, kuri noslēguma koncertā, lai atbalstītu mazo meitenīti, vienojās kopējā dejā. Tev mainās uzreiz visa pasaule, vērtību sistēma, un tu pēc tam nevari pat īsti gulēt tajā naktī, jo tu visu laiku domā par to, ka ir šādi arī, jo tu ikdienā neredzi to, tu redzi tikai posmi tur. Pauliņai bija nepieciešami 3000 latu, lai apmaksātu dažādas ārstniecības kursus, tostarp arī delfīnu terapiju, un pateicoties līdzcilvēku atbalstam, nepieciešamā naudas summa tika savākta. Taču noslēdzoties akcijai, meitenītes vecāki uzzināja, ka ar to nebūs līdzēts. Pēc tā koncerta Pauliņa devās uz Minheni pie ārsta, kur viņai konstatēja gūžiņai displāziju. Un Pauliņai ir sāpes 24 stundas diennaktī, kājiņa sāp. Pauliņa ļoti grib staigāt, bet kājiņa sāp. Ārsti konstatēja, ka mazajai Paulai gūžas kauls ir izgājis no vietas, kas arī traucē nostāties uz abām kājiņām. Pauliņa stāv kājās, savu ķermeņa svaru turot uz labās kājiņas, jo kreisā kājiņa sāp. Tai gūžas vietā kauliņš, kas nav vietā, viņai sāp. Un tur ir, lai kauliņu ielikt vietā, Pauliņai ir vajadzīga operācija Minhenai. Operācija ir nepieciešams veikt pēc iespējas ātrāk, jo drīzumā var sākties arī citu kaulu deformācija. Ārsti konstatēja, ka Pauliņai sāksies drīz mugurkaula deformācija, par ko norāda ribiņas, kad viņas jau ir izlocījušās šķībi. Ribiņas jau ir sākuši palikt šķības, un tāpēc, ja neveiks steidzama operācija, tad arī būs mugurkaula deformācija, kas vēlāk jau Pauliņai būs grūti labojama un būs grūtāk iemācīties staigāt. Mazā Pauliņa jau pēc 2 mēnešiem svinēs savu 4. jubileju, taču, lai apmaksātu operācijas izdevums un rehabilitācijas kursus, ir nepieciešama 18 000 latu. Negribās šoreiz meklēt nekādus īpašus skaistus vārdus vai salīdzinājumus vai runāt epitētos, bet gribās vienkārši pateikt, izdaram to. Saņemamies un saziedojam 18 000 lati. Tas it kā ir daudz, bet ja mēs ņemam vērā, ka mēs ikdienā iztērējam tik daudz naudas pilnīgi nevajadzīgām lietām, tad šajā gadījumā, es domāju, ir pilnīgi lieki kaut kādā veidā mudināt, atbalstīt. Vienkārši izdaram. Pauliņai ir ļoti steidzami nepieciešama gūžas operācija, jo ar delfīnu terapiju faktiski ir tas, ka tas, protams, palīdzēs, bet tas ir tas, ka nebūs līdzēts līdz galam. Un tāpēc es gribu ļoti jūs lūgt un aicināt, ka tāpat kā mēs to izdarījām Dāvā sapni ietvaros, es pilnīgi ticu un zinu, ka mums tas ir iespējams izdarīt vēlreiz. Ja to izdarīs ļoti steidzami, maijā pieņemsim, tad jau Pauliņai tā deformācija apstāsies un ribiņas ieņems atpakaļ tādu pozīciju, kā viņām ir jābūt. Un kāja būs vietā un Pauliņa dzīvos bez sāpēm un varēs staigāt. 3-gadīgā meitenīte tā vien raujas ārā no vecāka apskāvieniem, lai kopā ar mazo brāli varētu kopā pastaigāt, taču sāpes pēc tam ir neizturamas. Mēs viņai ļaujam staigāt, jo viņa ļoti grib. Viņa arī pašreiz rāda, kad viņu vajag nolikt uz kājām. Tad viņa sastaigājās vai pastāv uz kājām. Viņa naktī raud, jo viņai kājiņa sāp, gūžiņa ļoti sāp. Visi kopā mēs varam piepildīt Pauliņas sapni, un ik viens ziedojums palīdzēs mazai meitenītei īstenot karstāko vēlēšanos – staigāt bez sāpēm. Artūrs Špaks, Rolands Polīts, Bez tabu.